Čau visiem! Pārmaiņas pēc esam nokļuvuši Transporta Fīverā 2. Kā vienmēr, baigā plāna tam, ko darīt, man nav. Bet, nu, vajadzētu parūpēties par kaut kādu biznesa paplašināšanos. Kaut ko sadomāt un sarūpēt. Man ir vienos šķiet, ka ir par ātru, lai sāk domāt par vilcienu līnijām starp pilsētām. Nav tik ļoti viss attīstījies, lai to darītu. Bet, nu jā. Kā gabaliņš ir, bet varētu varbūt tās mēģināt joku pēc uzbūvēt vienu vilcienu līniju. Un parūpēties par lauksaimniecības apstrādi. Ne. Tā, tur jau mums viena vilciena līnija ir, priekšā mums ir pilsēta, nu labi. Patraucēsim gotiņā dzīvi. Mums vajadzētu tā kā stacija, ne? No šajienas diez vai kaut ko mēs vēl vedīsim projām. Vienīgi ir tā, ka man šķiet, ka mums ir jābūvē divas sliedes. Labi, riktīgi cieši. Ciešāk nekā gribētos, bet labi, lai būtu. Diezgan dārgs pasākums. Vilciens ir. Jā, un es neko nerūdzu tagad. Tā, un vēl viena lieta, kas saistās ar visām sliedēm, ir tas, ka man vajadzēs dabūt savu rituneli. Labi, es laikam atcerējos, kā tas notiek. Tā iet, ka zini, nekas nav spēlēts, vai pareizāk sakot konkrētā spēle, un tad, nu, jā. Tā. Jau. Jā, viskārtībā. Man liekas, ka baigi dziļāk mums to tu jau nevajag. Tā. Šis dosies savienot? Jū, jau ka ļoti labi. Neuzbies labi tik slikti. Un, labi, šeit arī drošības pēc mēs uzbūvēsim divas sliežu pievadus. Nē. Tā mums nevajadzētu darīt. Šeit ir vienīgā vieta, ka mēs varam savienot kopā. Nē, mēs kopā to citādāk iegriežam. Ar viņu galvenā rūpa, principā, lai
Es pārliecināšos, ka es gribu pastiprināt dzelzceļa staciju caur piegādes punktu. Labi, būs bardaks. Lai ir bardaks. Tā, kur paliek manis dzelzceļš? Kaut kā šitā, ne? Es atkal pazaudēju. Super. Jau. Nē. Šito arī nē. Nu, labi, būs mums tur garš tunels. Kāda starpība. Bet principā nekam netraucēs. Ļoti labi. Tā, kurā pusē mēs izvēlējāmies slēdzi šinai, tas nozīmē, ka vieta, kur mums uzbūvēt depo ir. Tā, iebūvēsim mežā, lai nevienam netraucē. Kā tāpat es kādam uzbeidz traucētu, ne? Tā, bet principā mums tā tad vajadzētu kaut kādu vilcienu iepirkt. Kas mums šobrīd ir visizdevīgākais? Elektriskais, gan jau maksā nenormāli daudz, jā, 6 nojūtas. 55 km stundā, bet šitas pat ir lētāks. Ujā. Es domāju, ka mēs pirksim šito. Nav jau tā, ka beig lētais pasaukums, bet labi. Un mums vajag pāris gondolas. Cik mēs sakumināsim? 4? 5? Labi, lai iet 5. Jā, ok. Jā, nopirksim vilcienu. Tā, un vilcienam mums ir jāuztais mašutiņš. Ir jābrauc uz pirmo pietru vietu. Un pēc tam jālūdzu cienītais draugs braucēt uz otru. Jep. Manuprāt, ir viss tā kā vajag, ne? Tā varētu vienīgi ļoti, ļoti forši maču, ko tu cilvēniņš aizbrauc mums pareizajā vircienā. Jo, kā mēs zinām. Reizēm ir tā, ka kaut ko palaižot jaunu. Nerotēt jau gribētos. Jā, smērvajag maziņš. Paņēma kravu. Kaitā ir šeit, mums sāk kaut kā baigi krāties tas viss. Laikas, ka tur jāpiepēr kaut kas jauns klāt. Jā, paldies par jauniem šitiem. Jā, 18 tūkstoši, nezinu, vai BGP nebija, bet vairāk to, cik dārgs tas par ir. Vilcina transports, bet jā, jā. Ok, labi. Tūd ir, kas mums no kravas transporta ir šitas, mums netērtē ir šos. Labi, nopirksim vienu. To lielisko transportu līdzekļu mēs pēdējām esam 9. līnijā. Jā, tur ir, man liekas, baigi daudz. Uzkrājums.
Zvaigznes kaut kādā veidā. Au. Vilcieni. Man ir reāls jautājums. Kādēļ? Nu, tā kā tieši kādēļ. Kādēļ šādi? Es kaut ko mazliet nesaprotu. Pēc manis vilciens ir tik to dīvains. Ar to viss ir tā kā kārtībā, bet šajā pusē ir kaut kāds problēmas. Es ka viss ir normāli. Ok. Labi, tātad par... Labi, esam par rokašais. Man liekas, ka es redzēju kaut kur no lielajām objekšu pārstrādes punktu. Jā, tas ir šis tā. Kādēļ mums šeit ir situācija, ka kādēļ uz krājums? Salainī. Vedēt to, kas jums ir jāved. Nu, tad biznesa neatīstās. Grauti saprast, vai uz šo mazo gabalu būtu izdevīgi veidot vilcienu līniju. Ņemot vērā ceļus vispārējus, no vienas puses, labprāt, izbūvētu. Pārtām maršrutu ar auto. Man, šoreiz tā tāda. Lauksaimnieciska epizode. Gadās rītā. Vienā. Nu, jā.
kāpēc nepievienojies? Kas tev vainas? Diezgan briesmīga uzvedība. Tā, ok, mums šajā galā vajadzētu arī kaut kur izveidot saucamo depo. Un saimniecībā varētu noturēt. Iesākumā, laikas mums ir kaut kādam trīs mašīnām vajadzētu pietikt. Pagaidām baigi vairāk nekā resimies. Jābrauc uz šajieni un pēc tam būdzu uz šajieni. Aiziet. Braucēt jūriņā. Nu, jūriņā guži ne, bet nu... Ceļā. Kamēr te rūpniecēji vēl pieliks, ka jā, ir maršruts. Nu, vajadzētu sagaidīt. Pirmo kaut kādu pievedumu ražu. Lēnu garu kaut kas sāks nofoties. Ļoti jauki. Nu, uzrēt pasēt dīvienu komentāju. Nu, augošu sāk izskatīties. Es laikam zinu, ko mēs turēsim nākamajā reizē. Tagad sēkļāms. Labi. Mums pievērsīsies pasažieru transportēšanai. Un šī pilsēta diezgan strauji aug. Un mēs varētu parūpēties par to, vai viņiem visiem. Tiem, kas gribas pārvietoties no šīs pilsētas, es varētu parūpēties par to, lai viņi to var izdarīt. Man šķiet, ka šajā reizē tas arī būs viss. Iezūmosimies šī pilsētiņā. Lai. Es tam atceros. Mums vajag šo to sudarīt šajā pilsētā. Lūdzu, lai pietiek. Labi. Ar skatu uz hotelu arī es teikšu visiem čau. Paldies, ka noskaties. Ja tev patīk šāda veida video, šās te saturs, kas ir būtas mazāk ir citādāks no manieras, tā. Un arī šī ir beidz simulācija, tā kā tas pats jau vien tūkam ir. Tā kā jā, atceru kādu laiku. Var ierakstīt kādu komentāru. Un tiksimies nākamreiz. Čau.